Re, viss ēters ir te! Šā gada maijā salīdzinājumā ar 2020. Gada maiju gandrīz dubultojusies iedzīvotāju nomaksātā summa par komunālajiem pakalpojumiem. Par to liecina Latvijas Bankas apkopotie dati. Ja 2020. Gada maijā ar bankas karti iedzīvotāji par komunālajiem pakalpojumiem samaksāja apmēram 14 miljonus eiro, tad šogad maijā jau 27 miljonus. Karšu maksājumu palielinājums par komunālajiem pakalpojumiem liecina par arvien augošo inflāciju un plašāk Ilja Kozins. Pēdējo divu gadu laikā ievērojami augusi ar bankas maksājumu kartēm samaksātā summa par komunālajiem pakalpojumiem. Tam, kā norāda eksperti, ir dažādi iemesli. Iedzīvotājs skaidrs naudas norēķina vietā arvien vairāk dot priekšroku elektroniskajiem maksājumiem. Taču pat laban būtiskākā nozīme ir straujai inflācijai, kura gandrīz sasniegusi pirms krīzes līmeni. Līdzīgi kāpumu mēs arī redzam no patriņa cenu viedokļa. Jā. Paskatoties uz patriņu cenu kāpumu ar mājokli saistītām precēm un pakalpojumu, mājā arī bija ļoti līdzīgi 34%. Tad, principā, var redzēt, ka tie maksājumu karšu dati diezgan precīzi atspoguļot situāciju. Sagaidāms, ka komunālie maksājumi augs arī turpmāk, taču cik daudz no ienākumiem būs jāvelta primāro vajadzību apmaksai, skaidrāk būs zināms tikai rudenī, kad sāksies nākamā apkuras sezona. Saistībā to, ka Krievija atkal ierobežo gāzes piegādes Eiropai un iespējams, ka vispār nāksies aizmirst par Krievijas gāzi, tur atkal ir ļoti strauši cenu kāpums, kas atkal pēc kāda laika, ja vien valsts nebūs gatava to nokompensēt, tas atspoguļosies tajās cenās, ko maksā patērētāji. Un diemžēl, jā, līdz ar to arī siltuma cena. Daļā Latvijas vēl var augt pat pēc tam, kad iepriekšējais gāzes cenu kāpums jau būs atspoguļojis. Saistībā ar pieaugošajiem komunālajiem maksājumiem, iedzīvotājiem būs jāmaina savi dzīves un patēriņa paradumi, koncentrējoties uz pamatvajadzību sekšanu. Taču valsts vēl var palīdzēt. Ja mēs runājam par to mājasdarbu, kas būtu tagad jāizdara, tad noteikti ir nevis jāsāk strādāt, bet jāstrādā jau ar neaizsargātām iedzīvotāju grupām, ar mikro uzņēmējiem, kam ir jāpārvarties liekšņi, lai pārvarētu tiešām krīzi, kas saistītas ar ikdienišķiem maksājumiem. Kaut arī inflācijai pašlaik iemesli ir pavisam cita nekā 2008. Gada finanšu krīzes laikā. Latvijas Bankas ekonomists Andris Besonovs atzīmēja, ka ar šādām energoresursu cenām varētu sagaidīt recesiju jeb ekonomikas lejupslīdi. Ilja Koziņs, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.